Labvakar visiem! Lūdzu, ieņemiet vēl labākās vietas, kuras ir palikušas. Mums ir milzīgs prieks jūs redzēt, kādu jau 3. reizi, kādu tikai 1. Un par to ir vismilzīgākais prieks, jo ir atnākuši tādi cilvēki, kuri man personīgi daudz nozīmē. Tā ir viena kategorija, un otra kategorija ir tādi, kurus es vispār nepazīstu. Un tad tā 3. kategorija ir mūsu lieliskie mentori un partneri, kurus mēs redzam diezgan regulāri un ar lielu prieku. Nu, lūk, mums šodien ir ļoti strukturēts plāns. Mēs mēģināsim tikt cauri viegli, patīkami un ar pievienoto vērtību. Un tad plāns ir tāds, ka sāksim ar paneļu diskusiju, kuru kā parasti mums vadīs lieliskā Anda Asere. Es atvainojos. Jā, mēs tas sarakstamies. Tad mēs prezentēsim kopā ar Lindu Ezeru pētījumu par mentoringu, pirmo pētījumu par mentoringu Baltijas līmenī. Un tad mums būs tā vieglāka un patīkamāka daļa, tīklošanas daļa, tepat blakus stāv augstāk. Un tad izbaudam šo vakaru. Jā, labvakar visiem! Man šodien ir tāda svētku sajūta, jo tuvojas arī jau gada nogali, ka tūlītās arī būs lampiņas un Ziemassvētku sajūtas, bet šis ir mūsu 3. pasākums. Un mēs to sākām kā iniciatīvu, vienkārši mēs gribējām darīt kopīgi to, ko mēs katru darījām savās organizācijās, un gribējām pulcēt kopā vadītājus, līderus, mentorus, kuri grib dalīties tajā savā pieredzē, būt vienkārši kopā un pavadīt labu laiku arī kopā. Un, jā, redzot šodien tiešām, kā Olga teica, sejas, kas jau ir no 1. reizes, daudzi pazīstami, kuri ir beidzot atraduši laiku, un paldies jums šajā, man liekas, pilnajā kalendārā, kas mums visiem ir gada izskaņā, to ir diezgan izaicinoši atrast. Paldies, ka jūs esat šeit. Paldies, ka jūs redzat pievienoto vērtību tam, ko mēs daram, tam, ko jūs darat. Un kā vienmēr arī šādās reizēs gribas pateikt tiem, kas mums noticēja tajā mirklī, ka mums tas koncepts bija tikai mūsu galvās. Tāpēc Sapiens, milzīgs paldies, jūs arī šeit esat diezgan daudzi šovakar. Paldies EasyBI. Paldies Balcija un Balcija rezidencēm par to, ka mēs varam būt šajās mājīgajās telpās. Paldies Norstetam, ar kuru kopā tad mēs varējām arī īstenot pētījumu, par kuru mēs pastāstīsim nedaudz vēlāk. Paldies arī Findei un Andai par to, ka viņi būs galvenā moderātora un palīdz arī iedot struktūru tām mūsu diskusiju daļām. Un paldies arī Abavas vīniem par gardo dzērienu, kur jūs varēsiet baudīt nedaudz vēlāk. Un ejot tālāk uz to galveno saturisko daļu, tad es vēlos pieteikt arī mūsu diskusiju. Tad katrā no reizēm mēs esam cenšies pieskārties kādām no tēmām. Un šodien arī nedaudz noslēdz tāds kā aplis, jo pirmajā reizē mēs nedaudz parunājām par to, kas vispār ir mentorings un kā tas var palīdzēt vadītājiem. Otrajā daļā mēs nedaudz vairāk parunājām par to, kādas vispār programmas ir arī uzņēmuma iekšienēs, kas strādā, nestrādā. Un šoreiz ir tāds nedaudz no visa, ieliekot mērcītē par to, kāds tad ir pievienotā vērtība uzņēmumam, kā mēs to vispār varam mērīt vai vajag mērīt un kā. Un esmu tiešām ļoti priecīga, ka mums ir izdevies sarunāt tik jaudīgu paneli. Un tāpēc es aicināšu priekšā Lauru Krastiņu, kas ir Balcija Insurance valdes locekle un arī daļai nama māte, vai ne? Un nākamo aicināšu Bārslu Baško. Lūdzu, principā aicināšu. Un es ticu, ka tiem jaunumiem, kas ir nesen izskanējuši, daudz gribēs aprunāt Bārslu tīklošanās daļā par to, kā iet. Tad vēlos aicināt Viesturu Sosāru, kurš ir jaunatnēm mentors, dažādu programmu vadītājs, un arī Juriju Lubganu, kas ir Zalāras IT vadītājs. Un jau vairāk kārt pieminēto Andu Aseri, kuru te mums arī moderē šo sesiju. Vēlos arī aicināt, kad būs noslēgusies sesija, droši ceļat roku, uzdodat jautājumu, jo man liekas, ka jautājums, jo tā ir parastā interesantākā daļa, kad var arī nedaudz izaicināt šos paneļu diskusiju dalībniekus. Super, paldies tā. Praktiskas lietas, cik mums ir laiks?
Jā, vai Diana, tu varētu padot dziļi, kad 10 minūtes man palikušas? Jā, super, liels paldies jums par šo iespēju būt te, redzēt, ka kolosāls cilvēkus diskusijā. Jā, tā kā laiks ir ierobežots, es ķeros klāt. Vispirms es gribētu noskaidrot to vispār, kāda ir mentoringa ietekme uz rezultātiem biznesā. Un, jā, vai pārsvarā tu varētu pastāstīt par to, kā mentorings palīdz uzlabot biznesa rezultātus? Vai un kā? Es esmu ieslēgusies, jā. O, super. Var izslēgt, lai man acis nežaubina? Vai mēs pārējām? Nedaudz. Atvainojiet, tehniskā. Lai es uz priekšā, tad mums nebūs. Un būsim bildēs smukāki. Vai ne? Daudz labāk, jā. Fotogrāfam arī labāk, jā. Jā, tātad atgriežoties pie jautājuma par mentoringu ietekmi uz biznesa rezultātiem, mēs par to jau iepriekš runājām, tā kā mēs sazvanījāmies un gatavojāmies šai sarunai. Manā uztverē izmērīt tiešu ietekmi mentoringam uz biznesa rezultātiem ir ļoti sarežģīti, jo to ietekmē daudz un dažādi faktori. Gan tas, kam tā programma ir dizainēta, kas ar viņu ir mēģināts panākt un kas varbūt ir tie blakus apstākļi vai palīgi līdzekļi, kas ir bijuši uzņēmumā, lai kaut kādus konkrētus rezultātus sasniegtu. Tas, ko es domāju no tādas savas jomas, no personāla vadības jomas, kā es varu mērīt mentoringa atdevi, ir pirmkārt, vai es spēju noturēt savus labākos talantus, vai mani iekšējie talanti ir spējīgi augt manā organizācijā, nevis iet un augt kaut kur citur. Un to var izmērīt naudā, ja ļoti vajag. Un to noteikti var arī izmērīt spējā piesaistīt jaunus talantus. Visi gan no šiem 3 mērījumiem nav tieši attiecinām, vai tas nav tikai viens mentorings, kas to ietekmē, bet noteikti, ka ieguldījums cilvēkos atmaksājās. Super, tomēr mēs varējām atrast to, ko pamērīt. Kaut ko varējām. Izcili, jo mēs iepriekš sazvanījāmies, likās, ka būs baigi sarežģīti līdz tam nonākt. Julija, tev es gribētu turpināt par to, kā ar iesaisti, vai tam arī mentorings palīdz? Labdien, vakar, pilnīgi noteikti, jā. Es domāju, ka arī nedaudz tas komentārs par to iepriekšēju jautājumu. Man liekas, ka svarīgi ir tomēr mērīt. Lai mērīt, mums vajadzīgi dati, tā kā tas jāizdomā katram uzņēmumam, tas virziens un teiksim, mēs arī pašlaik esam procesā, tad mēs gribam arī savākt tos datus un atbildēt uz jautājumu, okay, kā tas var ietekmēt mums. Bet pilnīgi noteikti viena lieta ir skaidri, ka tā iesaisti ir svarīga un vienīgais, ko mēs pašlaik varam redzēt un mērīt, tad tā ir tā iesaisti. Un kad mēs paziņojam, ka mums būs apmācības ar mentoringa programmu, un īstenībā tas pieteikums skaits salīdzinot ar iepriekšējiem gadiem, kad mēs veidojam līdzīgi apmācības pieaug. Ja? Es nezinu, vai tas mentorings vienkārši gadi atšķirās, bet varēja to arī izskaidrot ar to, ka cilvēki grib iesaistīties un viņi grib saprast, tad, okay, kas būs tālāk, jo apmācības ir konkrēts periods, un tā varētu būt diena, 2, 3 nedēļas, nav svarīgi, bet tālāk ir kaut kāds tāds, teiksim, vēlnais caurums bieži vien, kas ar mani notiks, jā, es nezinu, bet jā, tā mēs atbildam uz to jautājumu, tad mēs turpināsim strādāt, būs mentori, būs cilvēki, kas palīdzēs jums attīstīties, tad noteikti tā iesaist no cilvēku būs arī daudz lielāka. Laura, kā jums, vai jūs Dalcijās novērojuši kāds īpašs iegūms no mentoringa? Jā, es varbūt sākšu ar to, ka man pašai personīgi ir tāda dubultošanās vai iekšējā cīņa par to, kas ir labāk. Vai labāk ir, kad mentorings ir tāda obligāta programma uzņēmumā, oficiāla programma, vai tomēr ka tā ir tāda neoficiāla iespēja, katrs pats pieņem šo lēmumu, vai šī forma konkrētajā situācijā ir vajadzīga un nepieciešama. Un mums ir šīs dažādas pieredzes, un šobrīd var teikt, ka ir situācijas, kad obligātais mentorings viennozīmīgi ir nepieciešams un palīdz, un konkrēti piemēram mums ir tieši onboarding jaunu darbinieku uzņemšanā uzņēmumā. Ja? Un tad šis ir tiešām arī pierādījies ar biznesa rezultātiem, tīpaši mēs piemēram runājam par cilvēkiem, kas strādā pārdošanā, ja, tad tie, kuri ir šo mentoringu izbaudījuši no pirmās dienas, viņi uzrāda labākus pārdošanas rezultātus, kamēr komandas, kas
kurām tad šie mentoringa iespēja netika dot, vai viņi neizvēlējās, tomēr šie rezultāti varbūt nav tik izcili uzreiz no pirmās dienas. Tajā pašā laikā, piemēram, ja mēs runājam par vadību vai vadītājiem, tad viennozīmīgi uzskata, ka ir jābūt šim faktoram, ka šim cilvēkam pašam ir jāvēlās un jātic, ka tas man ir nepieciešams. Es patiesībā varu padalīties ar piemēru no savas dzīves daudzus gadus atpakaļ. Man bija tāda iespēja sniegt tādu mentorings, kuru es, teiksim, tā uzņēmuma vadības iniciētu, varēju doties uz Somiju pie manas arodu mārsas, tādā mentoringa vai pieredzes apmaiņā. Un patiesībā tas rezultāts diezko labs nebija, jo es pati neticēju, man likās, priekš kam man to vajag. Tā ir pilnīgi cita pasaule, pilnīgi cita situācija, pilnīgi cits tas, teiksim, darba profils, pat ja amats ir viens un tāds pats. Un šobrīd savukārt es esmu arī pati izbaudījuši šādu iespēju, bet ļoti būtiski, ka ir šī apziņa, ka tu pats tici, ka tev tas ir nepieciešams. Manā uzņēmumā tas ir arī iespējams, tātad darbiniekiem pašiem šī iespēja tiek dota, tikai ir jāgrib un jāpaceļ roka. Tu pati jau pieminēji rezultātus. Tev ir Nēls galā kaut kāds konkrēts skaitlis, ko tu varētu padalīties ar mums visiem? Nē, man nav konkrēts skaitlis, tāpēc, ka es pieslēšos tiem, kas uzskata, ka manuprāt, pat nav nepieciešams mērīt, teiksim tā, tieši konkrēti mentoringa ieteikumu uz biznesa rezultātiem, jo tas ir kopums, tas nav tikai mentorings, kas pozitīvi ietekmē biznesa rezultātus, bet viennozīmīgi mēs varam teikt, ka tā ietekme ir ar pluszīmi. Tas ir vairāk kā skaidrs, Tātad viennozīmīgi cilvēkam aug šī produktivitāte, kā es arī minēju šajā piemērā pārdošanas rezultāti, tikai tas skaidrs, ka pluszīme ir ar pluszīmi noteikti mērāms process. Labi, par to mēs vēl paspēsim. Viestod mūsu abas vieno īpašas attiecības ar jaunu uzņēmumiem. Tāpēc man tev gribas pajautāt, vai tu esi pamanījis kaut kādu atšķirību starp to, ko mentorings nodara, tā teikt, parastiem uzņēmumiem un jaunu uzņēmumiem? Vai viņiem vienlīdz tas ir svarīgi, vai kādam no šiem tas ir svarīgāk? Jā, labvakar visiem. Vispirms tāda atsauce. Es esmu vienīgais, es apskatījos uzmanīgi, kuram tur tajā amata aprakstā vai kaut kādā tur ir pieraksts vārdu mentors. Esmu redzot vispārējā tik ļoti jau ir pašsaprotam mentori, ka man tomēr tur bija un tam ir patiesībā iemesls, vai ne? Jo tas mans konteksts ir mazliet atšķirīgs, bet varbūt nemaz ne tik atšķirīgs, jo es vairāk par to domāju, jo viņš patiesībā nav tik atšķirīgs, jo tas, ko es, un tāpēc varbūt nevarēšu tik labi atbildēt savu jautājumu, ir ļoti maz pieredze visādos personāla vai varbūt kaut kādu citu tipu uzņēmumu tajās programmās, un tas, ko es daru un diezgan bieži daru, dizainējot un vadot kaut kādas programmas jaunu uzņēmumiem Latvijā, Baltijā, Eiropā, ārpus Eiropas. Tur ir ļoti liela šī mentorēšanas. Es atvainojos, man mentorīgs neveļās pār lūpām, tas ir kalnīgs un bēsnīgs. Es atvainojos, tas esmu mentorēšanas komponente. Un tad attiecīgi tā ir svarīga lieta, bet tā ir ļoti rezultātu orientēta. Un es domāju, tajā ziņā jau nav nekas, kad mēs runājam par tādu biznesa mentorēšanu, tajā ziņā nav beigās pretrunas. Mazliet strādājot arī ar lielu uzņēmumu valdēm, tas nav vērams līdzīgs. Tā ir tāda ļoti biznesa rezultātu, teiksim, stratēģisku rezultātu, tāds risināšanas uzdevums vai risināšanas veids precīzi. Un jūs vairāk par to domāju, jūs patiesībā domāju, ka tur mazāk atšķirība. Tas ir jautājums par uzņēmumu, un jaunu uzņēmums tas ir tā kā, daži cilvēki, tas nav tur tā kā daudz slāņi vai ne, un tur amata apraksti un vispārējais. Un tas, šito citātu jau var milzīgi ilgi citēt, tas ir slavenais Pīters Drukers, vai ne, kad vadības zinātņu guru kopš veciem laikiem, kuram pieder tas slavenais teiciens, ka pretnostatījums, ka darīt lietas pareizi un darīt pareizās lietas. Un viņš tur runā par vadību versus līderību, bet tas ir pielietot arī daudz citu operatīviem versus strateģiskiem kontekstiem. Un jaunu uzņēmumu gadījumā, man gar sanāk, bet jaunu uzņēmumu gadījumā tas svarīgākā lieta ir darīt pareizas lietas, jo tas augstākais iemesls, kāpēc nesanāk, ir tas, ka jūs
ar saviem ierobežotiem resursiem, savā ierobežotajā laikā, nodarbojaties ar lietām, ar ko jums nav jādara. Tāpēc, ka no iekšpuses diezgan grūti redzēt bieži. Man liekas, tas ir tas konteksts, bet es gribētu viņu vispārināt arī uz citiem uzņēmumiem, uz maziem vidējiem uzņēmumiem, uz korporatīviem kontekstiem, ka ir vajadzīgs kāds, kas stāv pietiekami tālu, lai var uzdot jautājumus. Jūs tas atbildes jau tiem startupiem, tiem jaunu uzņēmumiem ir. Te vajag vienkārši kādu, kas paceļ virspusē tos jautājumus, par ko vajag meklēt atbildes, un kuram vajag formulēt atbildes. Un es domāju, šajā nozīmē tas ir apbrīnojami tuvu arī cik tālu es par to esmu interesēs, apbrīnojami tuvu arī tādam personības mentorēšanai. Labi, Pārsla, es atgriežos pie tevis, startupi jaunu uzņēmumu pieskaitīsim Printful un Printful joprojām šajā kastītē drīkst? Ar šodienu, tad, kad jau ir jaunā vadības komanda kopā, mēs šorīt tieši savilkām datus kopā uz vakardienu, mēs bijām 3370 cilvēki 46 valstīs. Un cik bija cilvēki, tu sāki strādāt Printfulā? Tad, kad es sāku strādāt Printfulā, man liekas, ka bija kaut kāds 1500. Ok, ir interesanti izaugsme. Kā tu teiktu, vai šajā brīdī, kad tu sāki un tagad, cik nozīmīgs ir bijis mentorings? Augstākās vadības līmenī viennozīmīgi viņš bijis absolūti kritisks. Es ienācu organizācijā tajā brīdī, kad Printful bija nesen kā ienākuši jauni investori un tika veidot pilnīgi jauna vadība. Un tas, kas bija galvenais uzstādījums, bija salikt kopā cilvēks no visas pasaules, kas latviski runājot zina what good looks like, kā ir tad, kad lietas strādā, un mēģināt šo te labo praksi iedzīvināt uzņēmumā, kurš ir izaudzis šausmīgi strauji. Un mēs esam pa lielam tagad to pēdējo gadu arī pie tā ļoti intensīvi strādājuši un daudz ieguldījuši laiku un resursus tieši audzinot vadītājus uzņēmumā iekšpusē, palīdzot viņiem ieraudzīt, tā kā arī Viesturs teica, un atrast tās savas atbildes dēļ tā, ka viņi jau zina, kā lietām īstenībā ir jābūt, vienkārši viņi ir tik dziļi iekšā tajā savā ikdienā, ka viņi neiedomājās, ka kaut ko var darīt savādāk. Mēs noteikti arī izmantojam mentoringu, un tur gan mēs izmantojam ārēju palīdzību pārdošanas komandās, jo pārdot e-komerciju ir nedaudz savādāk kā pārdot citas preču grupas, un tur tieši palīdzēt saprast un iegūt pieredzi, ko šeit pie mums iegūt nevar, ir absolūti kritiski, atgriežoties varbūt arī pie tiem pašiem biznesa rezultātiem. Skatoties uz priekšu, mēs arī esam domājuši, ka šajā jaunajā apvienotajā uzņēmumā mēs noteikti turpināsim izmantot mentoringu, tas, uz ko mēs šobrīd skatāmies, un katram no jaunās vadības dalībniekiem ir arī dots uzdevums atrast sev mentoru. Mēs varam izvēlēties kuru cilvēku pasaulē, lai mēs varam tiešām izveidot tādu arī kā, varētu teikt, konsultatīvu valdi, kas katram var palīdzēt vēl vairāk veidot šo te pasaules līmeņa izpratni, paplašināt redzesloku un ļaut ieraudzīt, kas varbūt no tā, kas strādā citur, var ļoti labi strādāt arī šajā jaunajā uzņēmumā. Vai mēs varam šo paturpināt? Kā tas praktiski notiek? Es esmu, nezinu, kurš tur vadītājs, es izdomāju, es gribu šito mentoru no, uzņēmumu X, kuram ir cik tur miljardu apgrozījums. Kas notiek tālāk? Es eju pie jums ar iesniegumu, man vajag naudu šito kalpojumu? Mēs uzrunāsim šos potenciālos mentorus. Varbūt Amerikā šī praksa ir vairāk izplatīta kā Eiropā, un šie te jau ļoti augstā līmeņa vadītāji daudz labprātāk ļaujās šādām praksēm. Pie mums tas ir daudz mazāk izplatīts, ja godīgi, un man par to ir žēl. Es pati, piemēram, ja kāds man uzrunā un saka, vai tu man vari palīdzēt, es mēģinu atrast laiku, jo, manuprāt, caur to es palīdzu augt visai jomai kopumā, ja ne Latvijā, tad Baltijā un kur nu vēl nē. Bet es domāju, ka tā ir tāda zināma daļa no kultūras, kas pie mums vēl veidojās, un jo vairāk mēs paši tajā ieguldīsim, jo ātrāk šī kultūra būs attīstīta. Labi, es teiktu, kurš no mums pašiem ir pacēlis roku un uzrunājis savu mentoru, teicis, es viņu gribu, lai tu esi mans mentors. Malači, ļoti labs rezultāts. Tas mans konteksts ir atkal tieši tāds pats, kad es savulaik būvēju jaunu uzņēmumu vienu no. Man bija svarīgi diezgan precīzi par ļoti konkrētām lietām, par ļoti konkrētām. Tas ir, nevajag izgudrot riteni, un mums bieži vien tādā
mums tajā provinciālajā, tajā augstprātībā mums šķiet, ka mēs esam tik unikāli, ka neviens mums palīdzēt nevar. Tas ir pilnīgs muļķības. Plus viens. Jā, un tad vienkārši nevajag izgudrot riteni bieži vien. Jā, protams, tie konteksti ir atšķirīgi, un tīrīgi ir atšķirīgi, un arī, nav lietas, ko jūs varat tā kā 100% replicēt. Es atvainojos, ka es šeit ielacos, bet man liekas, un tur bija ļoti konkrēts uzdevums, viņš nebija varbūt tik konkrēts, kā hei, tur aiziet un izdarīt. Viņš bija mazliet tā kā stratēģiskāks, bet vienalga stratēģiski ļoti konkrēts. Jā, un es mēģināju atrast cilvēkus, un es pat arī piekrītu. Ne no Baltijas. Es negribu kaurināt, bet no otras puses pajautāt Laurai un Jurijam, kāpēc nē, kāpēc, es negribu, lai tas izklausās nepareizi, jā. Vienkārši iedrošinot citus, kas ir tie iemesli, kas aptur, vai vienkārši mēs esam iedomājušies par to? Jā, kā lai to tā labāk pasaka, jā, jo es klausījos kolēģi atbildes un pie sevis domāju, vai piemēram praksi, ko mēs piekopjam reizi, teiksim tā, reizi vismaz nedēļā vēlams, tagad viņš nedaudz mazāk sanāk, vadības līmenī tikties katram ar kādu sen varbūt nesatiktu bijušo kolēģi, nezinu, biznesa pārstāvi vai nozares pārstāvi, lai apmainītos ar idejām, uzklausīt, kas notiek ārpus, varbūt tavas industrijas un tavas nozars, vai tas skaitās vai neskaitās. Mūsu brokastis skaitās. Jā, vai ne? Man arī liekas, ka mūsu brokastis skaitās, līdz ar to es tā nevaru varbūt droši celt to roku un teikt, ka jā, es esmu tādu vienu mentoru sev atradus, bet noteikti es uzskatu, ka šādas tikšanās ir ļoti vērtīgas. Viņas paver plašāku skatu uz dzīvi un dod tev papildus enerģiju, papildus idejas, gan savā profesionālajā, varbūt dzīvē, biznesā un tam līdzīgi. Un šo starp citu es arī esmu aizņēmusi no savu bijušā kolēģa vai darba devēja, kurš arī ļoti bieži šādu te pieeju izmanto un es ar tādu lielu gandarījumu nesu to tālāk tautā. Jā, es teikšu godīgi, es tā varbūt esmu iesācējis tādā ziņā, jā, man tas jautājums bija, pagaidām neatbildēju vēl, bet es domāju, tad man arī visiem jāatbild uz to jautājumu, kāpēc tas ir vajadzīgs, jā, tas ir svarīgi, jo kadreiz es diezgan nopietni nodarbojos ar sportu, un man nebija šaubu, kāpēc man jāskrien. Tagad man ir šaubas, es varu skriet, bet man nav tas big why, kad es saku, es gribu sevi pārliecināt, kāpēc man jāskrien. Un tagad, teiksim, ar visu to kustību, es saprotu, ka, jā, tas viens no tādiem attīstības virzieniem ir caur citu cilvēku pieredzi, caur citu cilvēku zināšanām, un es tiešām piekrītu arī Viesturā, kas teica, ka, nav jāizgudro ritmus, un nesen ļoti interesanti mēs kādreiz runājam par to Pīteru Druckerē, kas teica, ka ir tāds effectiveness un efficiency, ja, kas ļoti svarīgi, lai fokusēties uz pareiziem uzdevumiem. Un cenšos tagad saprast, kas manā, teiksim, tādā dzīvē, darba dzīvē, kas ir tas pareizais uzdevums. Ja. Un droši vien, jā, tad būs, teiksim, jārīkojas. Un pats tās interesantākais stāsts ir par to, ka, ka tu uzzini to patiesību, tas varbūt nav tik grūti tu uzzināt, jā, daudz sarežģītāk ir rīkoties, jā, un šajā gadījumā, jā, esmu tāds pagaidām būs uz tādas pauzes, jā, un kaut kas jāizdomāja. Jā, mēs tagad šīs visas minūtes, kad mēs runājam apkārt, mēs, principā mēs runājam par to, cik neturīgs un foršs un labs, cik tas noderīgs tas ir. Es pieņemu, ka, ja mēs HR modeļā saprotam, ka tas ir forši labi vajadzīgi, vadība un finanšu, tad droši vien gribētu zināt, cik tas maksā, vai kāds no jums ir uz papīra uzlicis, cik tas uzņēmumā izmaksā. Mentorīgs un pretī ir zīmīgi ar naudīgu, cik tas maksā. Es varu sākt, mums ir sadarbība ar mentorīgu, ka gan droši vien neicins, ka mēs zinām, cik tas izmaksās konkrētajā gadījumā. Jā, līdz ar to, jā, tas ir ļoti svarīgs jautājums, jo man liekas, ka mēs runājam par biznesu, es arī vairāk IT cilvēks un es arī prasu kaut ko vairāk, jā, un tad man ir saka, kāda tā vērtība, kādu tu atdos to naudu atpakaļ, tā teikt, un te es arī teiksim, atbildēt uz to jautājumu, svarīgi ir runāt ar cilvēku viņu valodā. Jā, mēs runājam ar IT cilvēkiem, tas konteksts ir nedaudz kaut kas vairāk tehnisks. Jā, mēs runājam ar HR, tas konteksts ir par cilvēkiem, mēs runājam ar biznesa kontekstu, ir nauda.
tad īstenībā mums jāatbild uz jautājumu, kad mēs to naudu vai teiksim, to vērtību, to pienesumu iedosim uzņēmumu. Ja? Nu, protams, tad mentorings nav tāds tiešais ieguldījums, kur, hei, mēs ieguldījām Apple akcijās un nākamajā dienā mums ir plus 5%. Tas droši vien tā nebūs. Droši vien jāpaņem tas garāks periods un jāpārliecina tā vadība, ka tas ir tas virziens. Jo mēs pašlaik arī, es pieļauju, ka tur visi maksā nodokļus, mēs ticam, ka mums būs tā pensija, ja? Bet mēs jau tagad paļaujamies uz to valstu, uz to mūsu sistēmu, ja? Un tad te ir līdzīgi. Mums jāpārliecina pirmkārt sevi, ka tas ir vajadzīgs, kāpēc mēs to darām, un tad arī vadība pievilksies. Ja? Bet uz jautājumu jāatbild. Ja? Jāatbild pirmkārt, cik tas maksās un kāda jūsuprāt būs tā vērtība galu galā. Izcils salīdzinājums mentorings un pensijas, to absolūti kā izmantot. Vēl kā Laura pārsta viestur, vai jūs varat ielikt klāt, cik tas izmaksā? Nekas šajā pasaulē nav, teiksim, tā par brīvu, bet atkal gribu tomēr vairāk uzsvērt, tā kā iet prom no tās izmaksu kontekstu, jo viss jau maksā, apmācības arī maksā. Man liekas, ka mentorings ir ļoti lielisks rīks, kas parāda, ka uzņēmumu tu rūpi, ka uzņēmums vēlās tevi atbalstīt, pilnveidot, un jā, tā kā man liekas, tas ir tas primārais, nevis konkrēti izmaksu konteksti. Es droši vien to jautājumu vēl pagrieztu nedaudz savādāk. 1000 eiro var būt zemē nomesta nauda un 1000 eiro var būt labi investēta nauda. Un tādā mācību ziņā vai budžeta ziņā 1000 eiro būs zemē izmest naudu, ja tas cilvēks, kurā tu būs to naudu ieguldījis, nav bijis motivēts. Un 1000 eiro var būt ļoti vērtīgi ieguldīt naudu, ja izveidojās apusēji labs kontakts mentoram ar savu draugu vai draudzeni, un ja arī var redzēt biznesā kaut kādu atdevi pēc šīm te tikšanām. Ja jūs prasīt man godīgi, es labāk investētu uzņēmumu naudu mentoringā nekā mācībās. Tad, kad mēs skatāmies, ko cilvēki saka pēc apmeklētām mācībām, viņi vērtē, vai ir bijis jautri, vai ir bijušas labas kafijas pauzes, vai nav bijis garlaicīgi, vai bijuši smuki slaidi. Mentoringa procesa rezultātā tomēr tas outputs vai tas rezultāts ir cits. Cilvēki novērtē, ko es spēju izdarīt savādāk, kā es varu ieraudzīt to pašu bildi no citas puses, un līdz ar to arī tā deva ir pilnīgi cita. Es nezinu, vai te ir daudz tāda, ar ko es iepriekš jau kopā strādājos, bet mans uzstādījums vienmēr ir bijis mazāk naudas tērējam uz mācībām un vairāk naudas tērējam uz citām mācīšanās metodēm, tā izskaitā mentorēšanu. Kādu proporciju ieteikt? Tas droši vien atkal ir atkarīgs no budžeta, jo ir lietas, kas ir jādara obligāti, kas ir tādas, ar likumu jau pat noteikti kaut kādi minimumi, un tad ir jāskatās pēc uzņēmuma iespējām, pēc darbinieku skaita, pēc profiliem, tur baigi daudz tie, es te varu izreikināt, ja tu gribi, bet ne uzreiz, bet es izdomāšu to formulu, jā. Es noteikti gribēšu. Labi. Man ir proporcija, jā, tātad 60/40. Kas ir 40? 60 ir tas, ko mēs, kā uzņēmums, strateģiski piedāvājam arī tieši izaugsmes kontekstā. Un šie 40% tas ir tas, ko katrs pats inicē un cik ir gatavs investēt savu laiku, uzņēmums ir gatavs nākt pretī. Tā ir tā proporcija, pēc kā mēs Balcijā strādājam. Katram individam vai budžetam? Katram individam, bet diemžēl tā patiesība ir tāda, ka ne katrs individs izmanto šo iespēju. Jā, tā kā, mēs droši varam teikt, ka katrs var šo izmantot, bet tāda situācija vēl tāda diena vēl nav pienākusi. Mums arī nebūs tās proporcijas, kaut vai varētu aprēķināt, protams, arī ņemot vērā, ka mums tas pieminētais veicins ir, varētu pateikt, ka tā ir daļa no tur tik un tik procenti, ja? Bet man liekas arī svarīgi saprast, ka tas līdzīgi mums bija tāds vienā brīdī, mums bija jautājums, mēs visi gribam tur teambuilding uztaisīt. Labi, ok, taisam, bet mums nav naudas, mums nav budžeta. Vienā brīdī tur kāds pateica, ka nedrīkst vai kaut ko. Es teicu, bet ok, mēs varam tad vienoties, mums būs brokstis no rīta, kas nemaksās neko.
telpas mums ir, katrs kaut ko atnesīs. Ja? Un beigās tas bija tāds piedāvājums, joks, nezinu, izskanējumi beigās, kad mēs sākam vērtēt to, tad lielāka daļa, nu, tie, kas bija iesaistīti, nobalso, ka tas arī bija tas labākais teambuildings, ja? No tiem visiem, kad arī ar, teiksim, budžetu mēs tur gājām uz kaut kādiem tur restorāniem tā tālāk. Te līdzīgi var mēģināt arī to, teiksim, sākt arī bez budžeta, no es tā iedomājos, protams, ir vajadzīgi cilvēki vēl, un izdomāt to, ir jaunas tehnoloģijas, jā, runājam ar mentoring kolēģi, jā, par to AI, jā, tas var palīdzēt, atvieglot, jā, kaut kādā veidā iesaistīt cilvēkus, bet kas pilnīgi ir vajadzīgs process, jā, tad mums vajag nodrošināt, lai tas eksistē, jo, ja mēs atnācam uz veikalu un tur nav tas piedāvājums, tad mēs arī nevaram to izvēlēties. Tā kā līdz ar to mums, kā uzņēmumam, jāsaka, jā, tas eksistē, viņš ir. Nu, pagaidām, teiksim, tur varbūt netik liels budžets, bet nevajag gaidīt to budžetu, jo savādāk mēs gaidīsim viņu 25. gadā, mūsu budžets ir pieņems, mentoringa nav, nu tad tiekamies 25. gadā novembrī, runāsim atkal, un atkal nebūs, un tad vēl, un tā kā mēs atliksim to uz kaut kādu tur laiku, kad mums tas budžets būs, jā, līdz ar to varam mēģināt, un tad parādīt, ka jā, tas ir svarīgi kolēģiem, tas ir svarīgi darbiniekiem, un ja tas ir svarīgi darbiniekiem, tad mēs varam arī pateikt, ka, nu, tad tas ir svarīgi biznesam, jā. Biznes, protams, tur padomās, paskaitīs naudu, bet beigās, jā, mēs pārliecināsim, ka tas ļaus mums būt daudz efektīvākiem, tad arī piekritīs, jā. Nu labi, rēķini mēs esam samaksājuši. Kas notiek nākamajā dienā? Kā mēs saprotam, vai no tā ir bijusi jēga? Es šoreiz neadresēju jautājumu nevienam konkrēti, varbūt kādam uzreiz ir prātā atbildi. Atbildi uzreiz nebūs nekāds jēgas nākamajā dienā. Kad būs? Kāds rīt, parītais parīt pēc gada? Jā, tas ir, man liekas, tas ir tāds process pašlaik. Tieši man būtu ļoti grūti atbildēt, mēs tikko palaidām to programmu, tad skatīsimies, jā, man bija tāds vairāk arī personīgais projekts ar vienu vadītāju no mūsu uzņēmuma, jā, pēc, teiksim, atsaucam, bija ļoti lietderīgi, jā, bet, jā, tad mums jāskatās, jāizvēlās tie, es vairāk par tiem datiem un mērījumiem, mums jāsaprot, jā, vai tas virziens mums iegūt kaut ko, jā, varbūt tie darbinieki ilgāk paliks, bet tas atkal prasīs laiku. Pagaidām, manuprāt, tā ir vairāk tāds mērķis un ticība, jā, neviens nav redzējis Dievu, bet lielākā daļa arī piekrīt, ka viņš eksistē. Mentorings ir līdzīgi. Mentorings kā Dievs un kā pensija. Es varbūt varu padalīties ar vienu tiešām arī piemēru no dzīves, kad redzam, ka diezgan drīz ir bijusi jēga. Tad mūsu uzņēmumā mēs ļoti daudz fokusējamies tieši uz dažādām inovācijām un šo inovācijas kultūras, veicināšanu, un tad vienā no inovāciju sprintiem mēs piesaistījām vairākus mentorus, kas ir eksperti tieši mākslīgā intelekta jomā, un šobrīd varam būt gandarīti, ka strādājam pie 3 prototipiem, tieši sasaistē ar šo te mākslīgā intelekta rīku, un noteikti šie mentori bija tie, kas iedeva šo te pārliecību uzņēmuma no darbiniekiem, pārstāvjiem, ekspertiem, ka viss ir iespējams, jā, un redzēsim. Es varbūt tā kā man ir arī citi cepuri uz jaunu uzņēmumiem, es arī korporatīvā inovācijā strādāju ar valdēm, padomēm, visādiem gudriem cilvēkiem, arī miniprāt gudriem. Tas, ko varbūt es apvienojot atbildu uz to jautājumu par to budžetu, par to, varbūt, par kur ir nauda, jā, un tad arī par to efektu. Man liekas, ka biznesa mentorēšana ir tāds kultūras jautājums. Te arī izskanēja arī tas vārds inovācija veicināšana kultūra vai kaut kā citu, neobligāti varbūt tikai to, ka tas ir tāds kultūras jautājums. Kultūra, manā mazajā pasaulē, kas ar katru gadu paliek vienkāršāk un vienkāršāk, organizācija kultūra nav nekas cits kā kolektīva rīcības ieradumi. Tā nav vienkāršākā definīcija. Proti, kolektīvi, kad vairums to dara, rīcības, ka tas nav par plakātiem pie sienām, bet par rīcību, un ieradumi, ka tas ir diezgan, tāda noskuļa atmiņa savas ideālā gadījumā. Tad lūk,
Man liekas, mentorēšana ir, ja mēs skatāmies kulturāli, tad mēs varam skatīties par šo biznesa mentorēšanu, varam skatīties par individuālu, par personīgu vai par kaut kādu prasmju pārdošanas, piemērs arī ļoti konkrēts, manuprāt, burvīgs. Tas ir, manuprāt, tas ir tāds kultūras elements, kas sūta šo signālu, ka tev ir iespējams atrast atbildes ar kādu citu palīdzību. Sāksim no valdēm un padomēm, vai no jaunu uzņēmumiem, kas šajā nozīmē, kas varbūt ir cits tiešām konteksts, beidzot kaut kādiem individiem un savām prasmēm, vai arī kaut kādiem personīgas, varbūt profesionāls izaugsmes jautājumiem, kas tur nonāk tajā radarā. Līdz ar to man liekas, ka tas ir tāds vienkārši kultūras jautājums, un kultūra ir ļoti, kultūra ir tā kā roždobi, vai ne, vai nu rozes aug, vai nezāles. Tur nav tā, ka nekas neaug. Manuprāt, atkal. Un man liekas, ka tas ir tāds apzināts kultivēšanas jautājums. Lai jums neizaugt tā kultūra, ko jūs negribat, tur vienmēr kaut kāda būs, varbūt negribēta. Ja? Lai jums neizaugt tā kultūra, ko negribat, jums ir mērķiecīgi jākultivē kaut kāda kultūras elementi, šie kolektīvo rīcības ieraduma elementi, kurus jūs gribat. Un man liekas, ka mentorēšana kā signāls tam, ka jūs varat meklēt un atrast atbildes ārpus sevis, ir ļoti spēcīgs, plašākā nozīmē veselīgas kultūras elements. Un tas nav tikai par job enrichment, un tiek iet dārgi, un tiek vienais negribiet tur trīs prom. Tas bija lielāks stāsts, manuprāt. Un tāpēc es baigi arī sadalkot kopā ar to naudu, es būtu baigi uzmanīgs par to mērīšanu, un nomērīt jau grūti. Tas tā kā, ziniet, ja jūs māju nosilti, un varbūt kāds ir laimīgais šitais, tur īpašnieku sapulces sekretārs šeit, tad jau vilks viņu zina, vai bija vērts, jo nākamā zem ir siltāk. Un tagad pasaka, vai tāpēc mazāks rēķins, vai tāpēc kā ārā augsts, vai nav tā kā augsts. Tā kā es aicinātu baigi neskaldīt tos matus, un jautājums arī par to kultūru, kas ilgtermiņā. Droši vien, ja jūs viņu apzināti kultivēs, spēlēs jums par labu. Atkal kāds ir sanācis. Būs mums rozes. Jā, es redzu, ka Diana uz mani sāks kāpīties. Dosim iespēju autoriem uzdot jautājumus. Kādus 3? 9 minūtes. Tā. Vai mums ir kāds jautājums? Vai es izmantu? Jā, ir. Es padomu Jurijam. Jurijs vairāk kārt minēja, ka jūs vācat datus, varbūt var padalīties. Kādus datus jūs vācat? Jā, tas labs jautājums. Mēs gribam, pašlaik, saku, tas pirmais mēģinājums mums ir gan mentori, gan cilvēki, kas pieteicās, viņiem tas pirmais rauns. Ja. Bet pirmkārt, ko mēs gribam saprast, vai, teiksim, tas patērētais laiks, teiksim, mēs definējam, ka pieņemsim tam nav vairāk kā 10% no tavas darba nedēļas, mēs varam atlēt mentoring programmā. Ja. Vai tas patērētais laiks rezultējas kaut kādā, teiksim, vērtībā. Jautājums, kādā vērtībā? To pašlaik mēs noteicam uz vairāk tādā atsauksmes feedback, atgriezeniskās saites, vai tas bija vērtīgs priekš tevis, kad cilvēki, kas saņem to pakalpojumu, teiksim, tas būtu viens, ja. Un otrs ir, es gan atkal virzīšu uz to biznesa naudas virzienu, ja, bet otrs ir tāds, ka mēs izdomājam to mērķi. Mēs nezinām, teiksim, ko mēs sasniegsim, bet mēs apsolījam, ka mēs pamēģināsim tur, teiksim, sasniegt 10% uzlabojumu kaut kādā tur, teiksim, tas ir saistīts ar ļoti konkrētu specifiku. Tad mēs gribam, teiksim, samazināt izmaiņas izmaksas, ja, ar tiem cilvēkiem, kas potenciāli pašlaik vēl tikai mācās, un jo vairāk viņi pārņems no saviem mentoriem, jo potenciāli mēs samazināsim tas izmaiņas cenu, teiksim tā. Tas gan būs grūti, un to varēs pievilkt aiz ausīm, ja vajadzēs, bet tas tāds vismaz iekšējais solījums ir, ka mēs gribam dabūt tos 10% pēc principa gadā, ja, un otrs ir tā atgriezeniskā saite no cilvēkiem. Man ir jautājums Pārslai un Laurai.
vai jums tās mentoru programmas ir oficiāls uzņēmumā? Manā Balcijas gadījumā nav oficiāls, tāpēc, kad Balcija, kā zināms, ir apdrošināšanas tehnoloģiju uzņēmums, tātad arī regulēts, bet mūsu tātad lielākais izaicinājums ir būt pēc iespējas fleksiblākiem, pēc iespējas ātrākiem, un tāpēc, principā, mēs tādas oficiālas programmas neveidojam, bet, kā es teicu, darbiniekiem durvis ir atvērtas, un viss, kas ir jādara, ir jāvēlās un jāgrib. Mums arī nav bijusi nepieciešamība līdz šim to formalizēt. Es vienā citā konferencē dalījos. Mums šobrīd jau uzņēmumā ir vairāk kā 30% Gen Z darbinieku. Viņiem kaut ko obligāti, man liekas, diezgan bezjēdzīgi. Viņiem ir jāgrib pašiem un grib. Līdz ar to nav nepieciešams to kaut kādā veidā formalizēt vai padarīt par obligātu. Es papildu jautājumu. Viņi nāk un prasa, vai jūs viņi nāk un prasa. Es gribu un dodiet. Es gribu, jā. Paši? Jā. Ir otra daļa, bet tie arī nekad negribēs. Tie, kas saka, es visu laiku daru, un kā nesanāk. Un es vienmēr lieku pretī Einsteina teicienu, ka darot vienu un to pašu, nevar gaidīt citu rezultātu, ka ir jāpamēģina izdarīt kaut ko citu, un tad varbūt arī mainīsies rezultāts. Man bija nevis jautājums, gribēju izteikt komplimentu Pārslai Baškam. Mēs neesam iepriekš tikušās, bet kamēr es klausījos šo visu pasākumu, es atcerējos, ka man bija sakars ar Printful personāla atlases procesu. Gada sākumā es meklēju darbu un izgāju cauri ļoti dažādiem uzņēmumiem un viņu atlases procesiem, un man vienmēr palicis prātā, ka Printful, manuprāt, viss tas process bija ļoti augstā līmenī, un tur bija ļoti daudzas lietas, ko es nebiju saskārusies citos uzņēmumos, kā piemēram, ka prasīja feedbacku pēc katras intervijas pašam pretendentam. Un tad, kad es klausījos šīs dienas šo paneļu diskusijas, es tieši domāju, vai tur mentoringam varbūt ir kaut kāds sakars, jā. Tā kā ne īsti jautājums, bet kompliments. Es arī nezinu, bet es uzprasīšu, jā. Nordic Partners. Sen jau gribēju ielikt diskusijā, likās ļoti daudz lietas, ko vēl papildināt un pavaicāt. Un tad viesturs pieslēdzās un teica, it's about the culture. Ka manā uztverē arī veidojot arī jaunu uzņēmumu kādu laiku, pirms tam šī mentoringa vadītāja loma kā mentoram likās vienkārši pašsaprotama. Un mans jautājums izriet, kā tad jūs attiecīgi droši vien, ka Balcija, jūs kā uzņēmums strādājat saviem vadītājiem vai vadītāju atlasē, šī tad nav komponenta, lai vadītājs varētu būt arī mentors. Ne tik ļoti par tā ļoti tādu biznesu tā kā mentoringu būtībā atreferēja, kā mums dabūt to savu atlikumu, ja, uzņēmumu, bet tie jautājumi būtībā 50-50 noklāja tiešām to personīgo izaugsmi. Mūsu darbiniekiem vienu dienu mēnesī bija no sērijas apmaksāta grāmatu hobiju diena, kur viņi nes šo pievienoto vērtību atpakaļ. Bet tas bija mans kā vadītāja uzdevums šajos 1-uz-1 sarunās, kas mums bija reizi mēnesī. Es domāju, vai man šī likās kā tāda common practice, kā kultūras daļa, bet varbūt, ka uzņēmumos ir savādāk, tādās korporatīvās vidēs tas varbūt ir savādāk. Kā tad vadītāji strādā ar savām komandām? Un kādas ir mentoringa komponentes un rutīnas, varētu tā drīzāk teikt, kāds ir mentoringa kultūras ritms uzņēmumos? Es varu nedaudz sākot, šoreiz absolvēs biznesa virzienu, bet patreiz nedaudz par sportu, tad varētu teikt, ka mans treneris arī bija mans mentors, mans pirmais. Tā, ja mēs varam tā referēt un domāt, un vadītājs, protams, viņš ir atbildīgs par darbiniekiem. Jautājums, vai viņš jūtās atbildīgs, ja viņš domā, ka viņš vadītājs un tur neko vairāk kā par darba jautājumu viņš neprasa un neatbild, tad nedaudz tas kultūras nav arī, ja. Tad līdzīgi, protams, jāvērtē, vai tas cilvēks spēj, teiksim, tas nevis komunicēt, bet sadarboties ar tiem cilvēkiem un pamēģināt arī viņus iesaistīt procesā. Vai teiksim, tas nāk tādā pēc
es noklusēju visiem. Es domāju, ka nē, un tāpēc tas mentoring akadēmija eksistē, lai parādītu, ka tas reku ir, jo nevar jau teikt, ka tas mentorings parādījis pirms gadiem vai pirms 10 gadiem. Jā. Man liekas, viņš tur sen jau bijis vienkārši citiem vārdiem viņu sauc. Jā. Līdz ar to, jā, visiem bērnu dārza audzinātāji arī ir mentori savā ziņā. Līdz ar to mēs teiksim, augot, mēs atrodam tos cilvēkus. Un viens no jautājumiem, vai mēs gribam tos cilvēkus arī atrast. Jā. Un otrs ir, ka tie cilvēki ir apzinās, ka viņi var kaut ko dot. Jā. Nu, protams, tas kaut kāds noteikumi var palīdzēt to atrisināt. Mēs sakam, jā, tas, ko tu dari, tas ir mentorings. Bet varbūt citi dara nezinot. Es domāju, ka man Laura piekritīs, bet es sēžu un es saprotu, man jāpasaks, ja nepateikšu, es nevarēšu gulēt. Tad, kad tikko darbā ieceļ pirmo reizi svaigu vadītāju, no speciālistu vadītāju, var burtiski redzēt, kāds ir bijis šī cilvēka vadītājs. Ir tie, kas sāk strādāt ar komandu dabīgi, jo tas, ko viņi ir pieredzējuši paši, no otras puses, tas var būt mentorings, tas var būt cita veida rīka vai mentorēšana, lai es nekristus nevienu izturam. Un tās metodas var būt ļoti dažādas, bet tad ir kaudzi arī ar jauniem vadītājiem, kas nekad to paši nav savu sādas piedzīvojuši, līdz ar to tas viņiem nav dabiski. Ja, un tas ir tas brīdis, kad var nākt palīgā organizācijas citas nodaļas un šīs te prasmes iemācīt un iedot. Es domāju, ka tā ir tā atbilde. Bišķi gan to kultūras veidošanu, vai tā muskuļu audzēšanu un nedaudz arī, kas ir iedzimts no iepriekšējās paaudzes vadītājiem. Tas tāds pep talk ar vadītāju, ja tāds package, ka bet pilnīgi noteikti, jā. Un es domāju, ka tie vadītāji, kas nāk pēc tevis, viņi jau to uzskata par pašsaprotam, ja, un kāds, kas nekad to pats nav pieredzējis, un liksies, wow, kas man tagad laiks jātērē, tad jāsēž un jārunājās. Un tā ir tā realitāte. Tāpēc arī jautājums bija par savu veidu atlases arī procesu, jo šī kā komponenta, kā soft skills, mēs pēc prezentēšanas prasmes tur, jā, tātad meklējot vadītājs, vai tā kļūst par komponenti arī atlasē, vai mēs kaut kādā veidā vērtējam to, jo viņa nenoliedzami ir, drīzāk es teiktu, par tām izmaksām ir, cik tas izmaksās, ja mēs to nedarīsim, jautājums, jā, nevis cik tas izmaksā, ja mēs to darām, jā. Bet, jā, vai tā ir atlases komponenti, un kā to izvērtēt, jo, es pieņemu Printful tagad ies cauri, tur ir, vai ne, simtiem, tāpat arī. Tagad es aizmirstu jautājumu. Vai teiksim, mentorēšanas atbalsta kaut kādas šīs soft skill. Par atlastu prasības atcerās. Atlasē ir jābūt vērā, vai kā jūs to mērat, vai kā to redzēt? Jā, lielos darba tirgos, man liekas, ka to var atļauties, un tu vari ļoti specifiski izvēlēties cilvēkus ar tādu klasisku prasmu komplektu. Visos aprakstos, kompetenci aprakstos spēja strādāt ar savu komandu vadītājiem īpaši ir kritiska, taču man liekas, ka liela daļa no uzņēmumiem, kas strādā šajā darba tirgu, zina, kad mēs bieži vien uz to bišķi pievaram aci, galvenais, lai labs speciālists, un līdz ar to tas komandas kopējais gars cieš no tā. Es ļoti reti, un es esmu diezgan daudz visādos uzņēmumos strādājusi, esmu redzējusi, ka cilvēku, piemēram, paaugstina amatā tikai par viņu līderības prasmēm. Ja vienmēr ir jābūt šai otrai spēcīgajai komponentei kaut kādām funkcionālām iemaņām, un tad, gan jau tur to vadīt kaut kā piemācīsim. Tas ir daudz tipiskāk. Ja? Tas, ka tam būtu jāpievērš lielāku uzmanību, ir skaidrs, bet tas iet atpakaļ pie sarunas par to, cik tas maksā. Cik maksās tāds vadītājs komandē? To es mēģinu vērst uzmanību, ka tas ir nenormāli dārgi, jo zaudēt tos cilvēkus vai zaudēt to produktivitāti daudz dārgāk nekā mēģināt atlasīt, vai šīs prasmes kultivēt kultūrā. Tad droši vien lielākā uzņēmumā tas sarežģītāk, mazākā. Varbūt vieglāk, ja tās ir vērtības, mūsu skatījumā tās bija vērtības no day one. Tagad tas varbūt ir savādāk. Es mēģinu salīdzināt mērogus, tagad strādāju stipri lielākā uzņēmumā. Jā, mums no day one jāskatās, ir atpakaļ 30 gadi, Balcija 30 gadus tirgu, līdz ar to tā situācija, protams, ir varbūt nedaudz savādāk nekā startup vidē, kur tiešām uzņēmums dzimst un visi šie te vadošie cilvēki ir no day one šie te galvenajā komandā. Bet
es noteikti piekrītu, ka vadītājiem ir milzīga loma mentorību kontekstā un mūsu uzņēmumā, principā, jebkurš vadītājs viņam ir arī jābūt savai komandai mentoram, un tīpaši ņemot vērā šo faktu, ko es jau pieminēju, ka mums tiešām ir ļoti horizontāla organizācija uzņēmumā. Ja es, piemēram, ņemu savā tās funkcijas, kas ir manā atbildībā, tad tas ir mārketings, administrācija, personāla vadība, tad man nav vadītāju. Ja, es esmu valdes pārstāvis, un principā šie ir visi mani darbinieki, mani kolēģi. Un līdz ar to, protams, šīta loma, šīta līderības loma, mentorīga loma, lai komanda kopīgi strādātu un sasniegtu rezultātus, ir ļoti būtiski, īpaši šādām horizontāla tipa organizācijām, tā kā bez šaubām. Diana auditorijā mikrofonu jau atņēma, to arī atņems mums. Ja kādam vēl kaut kas piebilstams, vai arī slēdz ar šo nodaļu un ķeramies pie pētījumu? Pēdējais. Par atlases procesu man tāds savs stāsts, ja es sāku uzņēmumu, biju pirmais darbinieks. Ja, tagad es daudz vairāk, es tev 15 un 17 gadiem. Ja, un es personīgi vērtēju to uzticību. Ja, teiksim, kad es kļuvu par vadītāju, diez vai es varētu kaut kur kļūt par vadītāju citā uzņēmumā, tur paskatītos to CV, pateikt, labi, nākamreiz atnāks tur. Neviens, nav šaubu, neviens no personāla atlases cilvēkiem, skatoties tīri uz to lapu, nebūtu pat iekļauts man kaut kādā sarunā. Ja? Bet man liekas, ka arī grūti to novērtēt tādā interviju, bet vairāk jāskatās, vai mums iekšēji tas potenciāls, un ja mēs cilvēkam parādām, ka tā uzticība ir, tad viņš arī, daudz nopietnāk to uztvers. Ja? Tad vieglāk arī pārdot, ka hei, by the way, tu nopirki arī to mentoring, tad tu tagad attīstīsi to tālāk. Un tas, manuprāt, strādā vismaz manā personīgajā dzīvē diezgan labi. Ko paldies par garšīgu diskusiju. Es jūtu, ka mums būs par ko parunāt vēl arī tīklošanās daļā.